Viens no pazīstamākajiem Ukrainas valdības locekļiem ārlietu ministrs Dmitro Kuleba amatā bijis kopš 2020. Gada marta. Pēc Krievijas pilna mēroga iebrukuma viņam bija nozīmīga loma cīņā par lielāku rietumu valstu atbalstu Ukrainai. Viņš bijis Ukrainas seja, tas centienos kļūt par NATO dalību valsti. Viņš gan nav vienīgais, kurš paziņojas par atkāpšanos no amata. Demisijas raktus iesniegusi vēl virkne citu ministru. Ļoti iespējams, ka daļai no viņiem tiks piedāvāti citi amati. Medijs Bloomberg raksta, ka Dmitro Kuleba turpmāk koncentrēsies uz Ukrainas attiecību stiprināšanu ar NATO. Vietējās amatpersonas tikmēr komentē, pamatīgas pārmaiņas valdībā bija gaidāmas jau sen. Mūs gaida grūti laiki, grūts rudens un ziema. Iespējams, šī pārkārtošanās kaut kādā veidā ir saistīta ar šo jauno izaicinājumu periodu Ukrainai. Par atkāpšanos no amata paziņoja strateģiskās rūpniecības nozares ministrs, tieslietu ministrs un ekoloģijas ministrs. Demisionējošo amatpersonu vidū arī divas premjera vietnieces – Olha Stefanišina, kuras pārziņā bija Eiropas un Eiroatlantiskā integrācija, un Ukrainas īslaicīgi okupēto teritoriju reintegrācijas ministra Irina Verešķuka. Gaidāmās kadru maiņas un to iemeslus jau vakar vakarā savā uzrunā ieskicēja Ukrainas prezidents. Osiņ būdē nadzvičaino važlīvoju ļa Ukraini. Rudens Ukrainai būs ārkārtīgi svarīgs. Mūsu valsts institūcijas ir jāveido tā, lai Ukraina sasniegtu visus mums vajadzīgos rezultātus. Lai to paveiktu, mums ir jāstiprina dažas jomas valdībā un ir sagatavoti lēmumi par personālu. Pārmaiņas būs arī birojā, un es arī sagaidu, ka atsevišķās mūsu ārpolitikas un iekšpolitikas jomās turpmāk būs jauni uzsvari. Zelenskis nosaucis vairākas jomas, kurās pēc amatpersonu nomaiņas cer redzēt būtiskus uzlabojumus. Gan Ukrainas aizsardzības ražošanas stiprināšana, to skait piesaistot partnerus, gan spēcīgāka sadarbība ar NATO un Eiropas Savienību. Zelenskis īpaši uzsvēra darbu, ko nepieciešams ieguldīt Eiropas Savienības dalības sarunās, un skaidri norādīja, ka par šo tiks uzlikta personīga atbildība. Lai ministrus atstādinātu, par to jānobalso arī parlamentam. Šodien apstiprināta vairāku amatpersonu demisija. Paula Koškina, Latvijas televīzija.